Labvakar visiem! Dzirdat mani labi? Ingu un Tamāja galvu dzirdi? Jā, jā, labi. Es tieši šovakar domāju, kā mēs varam tā interesantāk iesākt, jo viss vakars īstenībā būs bezgali interesants. Un šoreiz tiešām ir jāsaka, ka iesākumā bija vārds. Atnāca Ingūna Dukure no Vaidavas ar tādu priekšlikumu, ka Nikolaus Strunke atradusi reizi 20 gados mūsu novadā mēs atrodam Nikolaus Strunke. Tagad šoreiz ir atkal tas brīdis, kad mēs atkal esam viņu atraduši un riktīgi iedegušies par viņu. Un tātad, kas bija Nikolaus Strunke? Un kāpēc Latvijas mākslas vēsturē viņa vārds godināms jo īpaši? Šovakar mēs par to klausīsimies priekšlasījumā cilvēks, kas ieiet istabā. Par mākslinieka Latvijas klasiskā modernisma pārstāvja Nikolaus Strunkes biogrāfiju un mākslas atpazīstamību sabiedrībā un saistībā ar Valmieras novadu stāstīs mākslas zinātniece Aija Brasliņa. Aija, lūdzu, vārds jums. Labvakar. Man ir prieks, ka jūs esat atraduši Nikolaus Strunke. Par to es patiešām priecājos. Un prieks man ir ieraudzīt Lailu ekrānā, mākslinieku mazmeitu. Un pirms es sāku visu to runāt, es saku vienu gruntīgu čau. Tāpēc, ka tas ir sveiciens šis... sasveicināšanās un atsveicināšanās veids, šis itāliskais sveiciens, ko ne tikai piedēvē, bet es domāju, ka tā arī ir, kad Nikolaus Strunke labā nozīmē ir vainojams, ka šis sveiciens pie mums ir ieviesies. Ja? Jo, tas ir tas, kā Čaks rakstīja. Nikolaus Strunčis skrien rokā viņam lapiņa, kurā sarakstītas viss sveicamās darīšanas. Ieraugot pazīstam, mākslinieks nokliedz čau. Piemetina vēl kādu mīļu un sulīgu vārdu un atkal tek tālāk. Ar tiem mīļiem un sulīgiem vārdiem ir tā, ka Niklāva gadījumā tie bija stipri piparoti, bet kopā ar visu viņu personību, ar viņu šo milzīgo vitalitāti, dažādību un plašo draugu loku, tas viss tika uztverts tā, ka tas bija... Nikolau personība raksturojoši papildu elements. Ja. Es saprotu, ka šodien tā saruna mums ir, tas akcents būs droši vien tā kā bija iecerēts uz Nikolau kā modernistu tomēr likts, lai gan tā ir tikai viena viņa sejas puse vai viņa daudzpusīgās radošās darbības šķautne, jo Nikolaus pēc savas būtības tomēr bija Es domāju, tādu pretstatu arī cilvēks un tā radīšanas mistērija, kas ir katrā no māksliniekiem, tā ir tik grūti atšifrējuma. Un Nikolaus katrā ziņā nav izstāstāms tādā lineārā taisnvirzienā, jo arī uzmināmi tie iespaidi, to iespaidu pārklāšanās mija un tas viss. Mēs esam milzīgu grāmatu piebeiguši, ja? Man ir tāda sajūta, ka es tā kā tās durvis aiz sevis aizvērusi, bet vēl ik pa laikam atkal uzpeld tie materiāli, kuri tikpat labi varējušais vākos atrasties. Ja? Es pirms sāku kaut ko tālāk stāstīt, es Lailai klātesot gribu pateikt milzīgi paldies par to ģimenes arhīvu atvēršanu, jo citādi... Šai grāmatai nebūtu tāda vizuālā materiāla, to fotogrāfiju, dokumentārā materiāla, kas mums ļauj ieraudzīt Nikolau daudz plašāk un labāk izzīmēt viņu. Tas ir liels paldies Lailai un vēl, protams, arī saviem kolēģiem, ar kuriem mēs šo grāmatu kopā veidojām, bet liels paldies Laimai Slavai, kura bija visa šī pasākuma. Visa šīs grāmatas tapšanas lielais dzinējspēks apgāda Neputnes galvenajai redaktorei. Bet tā kā Laris mums ir, Laris Strunke mums ir Lailai šodien aiz muguras, tad
tad es nevis ar tādu mākslas zinātnieku citātu sāktu, un arī tādu, nu, ne jau priekšlasījumu, bet man gribās no Laimas Slavas intervijas ar Lari, kas pats bija lielisks, Zviedrijā augsti vērtēts un arī pie mums novērtēts mākslinieks. Te ir pāris rindas, ko viņš ir teicis par šo gleznu. Ja? Es vērtēju ļoti augstu šo cilvēku, kas ieiet istabā. Niklaus Bulvē komponē gleznas. Ja? Tas, kas viņam ir svešs, ir tas, ko darīja, piemēram, Tīdemans ar otru, ar savu veidu, tāds action painting. Tas nebija Niklausa veids, uzskats un ideāls. Ja? Kā tāda liela līnija, kas arī man ir ļoti radnieciska. Niklāvām ir, ka glezna var būt būve, kompozīcija. Dažreiz to redz skaidrāk, dažreiz noslēptāk. Piemēram, tā glezna. Ja? Esmu atpakaļ 20. gados. Cilvēks, kas ieiet istabā, pēc manuprāt, tā ir fantastiska glezna. Tā karājās darbnīcā manā bērnībā. Gleznot 1927. Gadā, un es atceros to gleznu. Tas, ka redz cauri sienai, mani nepārsteidz. Bieži vien mēs redzam to, kas ir aiz sienas, jo mēs zinām, kas tur ir. Bet mani fascinēja kā puiku, ka ir lampa. Un Niklaus ir gleznojis gaismu kā ķermeni, kā ģeometrisku formu, kā trīs stūri. Ja? Nu, tas ir, kā dēls uztver tēvu. Ja? Un Laris uzskatīja, ka tā Niklau glezna ir ļoti moderna. Un otra, kas viņam ir patikusi, ir Florencietas ziemā. Ja, šis itāļu vecmeistaru paraugu iespaidā radītais pašportrets, kurā Niklaus Strunke, jau kā draugu viņš sauc par Niku, apliecināja savu mīlestību pret itāļu primitīvistiem. Pirms renesanses meistariem, trečentistiem un sevišķi kvatračentistiem. Un tie manā uztverē ir tie divi poli, nu, tie divi stiprākie poli vai pretstati, no vienas puses pretstati, bet arī tur jau dziļāk paskatās ir kādas vienojošas līnijas, starp kuriem Niklau māksla ir veidojusies. No vienas puses šis izcilēts geometrizētājs, abstrahētājs, kas, tiksim, 20. Gados, nonāk tālāk par citiem saviem laika biedriem tieši šajā geometrizācijas līnijā. Un no otras puses šis vecmeistara pielūdzēs un adepts, kāds viņš bija attiecībā uz itāļu glezniecības izpratni. Un kas tad veidoja viņa to izcilāko ilustrāciju, ierosinājums. Un tas ir savukārt tā otra puse modernistam, avangardistam, tas pasaku ķēniņš, pasaku vīrs, kurā tik skaidri nolasās šie nospiedumi, ja, šie ierosinājumi vai ietekmes no itāļu vecmeistariem, no tiem, kā es minēju, no šiem, kā viņš pats sauc mani mīluļu vecie itālieši. Tā, mēs varam dot, bet, lai mēs dotos tālāk, pastaigā ar Niklāvu pa viņa biogrāfijas un mākslas tādām nozīmīgām pieturvietām. Mēs varam paskatīties, ko viņš pats ir teicis. Tas gan jau ir 50. Gados, kad viņš atskatās, izvērtējot savu jaunradi, savu attīstību, savu ceļu mākslā, ja? Kā viņš ir atskatījies uz to, kā viņa rokraksts, kā viņa, tiksim, tādu iespaidu mīja, kā tas ir vedis līdz tobrīd tagad, tagadnē, kā viņš sauc līdz dzīvei un mākslai 50. Gados. Un viņš ļoti skaidri izzīmē šo ceļu, ja, ka tā ir gājusi no simbolismu, caur kubismu, suprematismu. Te ir jāatzīmē, ka viens no retajiem latviešu modernistiem, kas atļaujās pieminēt arī šo ļoti radikālo krievu avangardu virzienu, ja, caur konstruktīvismu, ekspresionismu līdz tagadnē. Teis es pārakstīsies, atvainojiet. Kubisms man deva formas izpratni, suprematisms zieda,
Tātad tas ir attiecībā uz krāsu un kolorītu mērķēts, bet konstruktīvisms iekšējās gleznes uzbūves izpratni. Un tā uzbūve, citviet viņš ir izteicies, ka šī laukuma un līnija savstarpējā attiecināšana, domājot par kompozīciju, viņš to ir nosaucis par tīro matemātiku. Un pats arī tādā veidā pret šo komponēšanu ir attiecies. Ja? Un attiecībā uz to, ka Strunka tiek sauc par latviešu futūristu, un patiešām viņam bija vienīgajam šie sakari arī uz vietas Itālijā dzīvojot ar šiem arī radikālu virzienu pārstāvjiem, jāsaka, gan otrajā Vilnī, kas vairs nebija tik radikāls un revolucionārs, kā pašā gadsimta sākumā pirmais ja, Vilnisku Marinetī vadībā, bet viņš atklāja, ka pēc futūristi viņu ir piesaistījuši. Ja, pieslējos viņiem 20. Gadu sākotnē dēļ viņu pārgalvīgā veco tradīciju ārdīšanas prieka un jaunradošās glinieciskās formas meklēšanas, jo jau tad es meklēju savu konstruktīvismu, bāzētu uz futūrismu un kubismu skolas pamatī. Te ir jāpiemin, ka visas tās nozares, ar ko mākslā, vizuālajā mākslā Strunke, nodarbojās paralēli tam vēl ir jāmin, ka viņš ir no rakstošajiem māksliniekiem. Savulaik gan kā teorētiķis, manifestants, gan arī tiksim, brīnišķīgu eseju autors par Itāliju. Ja? Tik brīnišķīgu eseju autors, ka savulaik rakstnieks Anšlavs Eglītis par svēto birzi izteicās, ka nekas labāks par Itāliju uzrakstīts nav. Nu, atgriežoties pie, jeb sākot šo ceļu pastaigu ar Miklāvu, šovakar un atsaucoties uz Inguns Dukurs rosināto šī jūsu izpētes cikla, jeb pasākumu cikla nosaukumu no Vaidavas līdz Romai, ir jānonāk līdz vēl tālākam sākumam, jo ne jau uzreiz Vaidavā iesākās, Niklāva Strunkes dzīve, bet viņa tēvs, ja, būdams armijas cilvēks, ja, principā ir tā, ka Niklāvs ir dzimis garnizona pilsētiņā Gastīņinā, Polijas vidienē, un tā agrā bērnība tur viņam arī ir pagājusi. Un ļoti agri, teiksim, tā dzīves situācija, dzīve pavērsās tā, ka tās un mātes šķiras. Un tad, kad Niklaus un viņa vecākais brālis Jānis paaugās, tad tēvs izlēma aizvest viņus, vest atpakaļ viņus, nevis vest atpakaļ, principā aizvest, nav kur vest atpakaļ, ved uz dzimto pusi, ja? Un tā vaidā uz Palmēni, jā, protams, kļūst par to vietu, kur nonāk brāļi. Jā. Un te nu paldies Lailai par šo dzimtas arhīvu atvēršanu, ko jau es teicu. Jā, un mēs varam paraudzīties uz šiem Strunkas dzimtas vīriešiem, jā, uz tām paaudzēm, kas atgriežās taisa mešsargu mājās. Stāstīt par jūsu pusi, ja, es neuzņemos, jo, ja es saku godīgi, tad mans ceļš pie Strunkas sākās pirmām kārtām bērnībā no, tāda no manas tēva māsas mantota nolasīta Eža Kažociņa, tāda, ka malas bija nodriskāta, bet ko es visu laiku saglabājusi, un tagad pēc šīs grāmatas, neputna grāmatas pabeigšanas, es atdevusi savai meitai, kas ir grāmatu mākslinieca, Un nu jau arī mazmētāji. Tā ir man tā pirmā saikne ar Strunki. Bet Strunkai es pietuvojos no patiesībā no tās Eiropas puses, no Berlīnas, no Romas puses, pētot sakarus, latviešu modernistu sakarus ar Eiropas mākslas centriem 20. Gadu sākumā. Un tas ir tas... ierosinājums pievērsties Strunkam kā māksliniekam, kā modernistam. Protams, ka par Strunkas agrobērnību, par skolas laiku un visu
to nogriezni, kas attiecās līdz pastāvīgu gaitu sākumam Pēterburgā un mācekļu gadiem skolojoties. Droši vien vislabāk ir lasīt Strunkas biogrāfu, viņa laika biedru atmiņas, jo gan Arturs Bērziņš, kas ir teātra kritiķis un bijušais nacionālās teātra direktors, gan mākslas vēsturnieks Jānis Siliņš, viņi ir uzklausījuši Strunki un pierakstījuši šīs atmiņas. Ja? Uz tām droši vien arī ir balstījusies un, protams, savā veidā arī pārinterpretējis Dzintra Andrušaita, uzrakstot versiju par Palmēnu plāvu, monogrāfiju par Miklāvu Strunki, kas iznāca 2002. Gadā. Ir, protams, arī jāatskatāmies uz šo bibliogrāfiju trimdas mākslas vēstures literatūrā raksti, kas ir saistoši vajadzīgi, tad ar tiem var iepazīties un izzināt to tādā atmiņu atskatā. Ja? Bet tā kā Strunka pats bija stāstnieks un ar teātru pasauli saistīts un patika viņam arī dažreiz brašoties un bravūrēt, un atmiņas ir subjektīva lieta, tad patiesībā tie fakti būtu jāpārbauda un ko var vēl vispār pārbaudīt. Un man liekas, ka Strunkiem vienkārši piemita tāda dzīves garša, ja? Un pašam arī tāds delertisks spēles prieks, ja tā var teikt, un varbūt arī šos agrākos ja, tādus atmiņu ja, stāstus viņš ir varbūt piepušķojis un vēlāk tie ir leģendarizējušies. Tā kā, nu, es godīgi pasaku, tas, kas palika mums pie grāmatas strādājot Covid sākumā nepieejams, bija arhīvi, vēl dažas lietas, kas bija būtu bijis jānoskaidro arhīvos, bet to es, tiksim, sīkāk jau Ingunē Dukurē teicu, ja, kas ir tās lietas, kur varbūt atgūstot Strunki kā savu nacionālo dārgumu, Vaidavas pusē jūs varat turpināt, izzināt un precizēt, tiksim, to, kas varbūt nebija mums pieejams. Ja. Nu, tad es apskatos to, kas glabojās Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājumā, tad ir šis kožzaļais dzīvespriecīgais Palmēnu skats. Un uzlūkojāt arī šo Rīgas mākslinieku grupas pirmajā izstādē eksponēto veci ar zirgu, ja vīru ar zirgu, man personīgi tas it kā asociējās ar to vidi, vietu un laiku, ja, kad abi brāļi Strunkas atgriežās šeit, Latvijā. Ja? Un es nezinu, varbūt tā ir tāda tikai intuitīva sajūta, bet tā man tiešām šķiet. Ja? Un es domāju, ka tieši šim bērnības laikam ir nozīme vēlākajā Strunkas mīlestībā arī pret šo latviešu folkloras pasauli, pret tautas mākslu, arī līdz tādam līmenim, ka viņš kļuva par tādu entuziastisku kolekcionāru, jā, šādu priekšmetu, un ne tikai grāmatu izcilu pārzinātāju un kolekcionāru, bet arī šie tautas mākslas, tradicionālās kultūras liecinieki bija viņam svarīgi, un tas, teiksim, nu, manuprāt, tas pavada viņu arī visu tālāko mūžu, ja. Un arī es domāju tā dzīve un iejušanās un noskaņās un tai dabasklēpī, kas ir ap Palmēniem, es domāju, ka tās ir tās tie bērnības iespaidi, izjūtas, atmiņas, kas pavada visu tālāko laiku, un, protams, tad, kad abi brāļi ieradās atgriezās šeit, ja, tad nu, viens no iemesliem bija arī kārtīgi apgūt latviešu valodu. Ja? Jo uzaugot tur tādā kazārma atmosfērā un tēva raitniekam pieskatot abas puikas, tad
nu, nācās tagad to visu labot, atgriežoties Latvijā. Par Strunki, par Strunku skolas gaitām, protams, tas ir leģendārais Valmieras puiku laiks un romāna autors Pāvils Rozītis, tāpat kā šajā Valmieras izglītošanās laikā, skolas laikā, iepazītais un vēlāk arī kā draugu statusā saglabātais Linards Laicens, dzejnieks Linards Laicens un žurnālists Jānis Kārkliņš, un, protams, vēl arī citi šobrīd nenosaukti paziņas un draugi, paliek nu, ciešākā saiknē ar Strunki arī vēlāk. Nu, tad... Ja Palmēnos viņi atgriežās ap 1903. Gadu, tad šo Valmieras Liepiņu proģimnāziju beidz 1909. Gadā. Un neraugoties uz tēva izvēli, teiksim, redzēt abus brāļus arī militārā karjerā, Niklaus ar savu pastāvību izvēlas mākslas pasauli, jā, ar to sagādājot tēvam raizes. Un, bet Pēterburgā nonākot tiešām apliecinot tādu lielu pastāvību, uzsākot savu skološanos, jā, kas tobrīd tieši nu, izglītošanās mākslas laukā, kas to noritēja starp Pēterburgu un Rīgu. Strunki nonāk jau pieminētā simbolismu iespaidu lokā un arī tāda nacionāla romantisma, jā, tā krievu mākslas izpratnē, ja krievu mākslinieku pārstāvēt nacionālu romantismu iespaidu lokā, jo Strunki mācās ķēzariskās mākslas veicināšanas biedrības skolā, kur starp viņa pedagogiem ir Nikolais Rēriks un Ivans Biļībins, kas ir nu, svarīga persona figūra viņa tālākajā grāmatu mākslinieka ceļā, es teiktu. Bet ir zīmīgi, ka Pēterburgā Strunka atrod sev tādu kā audžu ģimeni, iepazīstot žurnālistu Dāvidu Pružāna ģimeni, viņa sievu un meitu, ja Margarita Pružāna ir šeit, redzama Strunke pirmajā rindā šeit. Arī šai grupas fotogrāfijā, tas ir Pēterburgas laiks, ja, kad, kā atcerās Dāvids Pružāns, tad Margarita kā jauno Rafaelu ieved viņu ģimenē šo kolorīto jaunekli, ja, samta uzvalciņā gariem matiem, un viņš kļūst par teiksim, nu, Margaritas tādu dvēseles dēlu vai radinieku un aizbilstamo, un arī turpmāk kādu laiku šīs ģimenes saites, labas ģimeniskas saites, un viņas vieno. Ja? Nu, tāds atgriežās Strunke Rīgā 1913. Ierodas Rīgā 1913. Gadā, kur nonāk jūlija modernieka privāta studijā. Un modernieks ir vēl viena autoritāte. Labi, es nepieminēju Teodoru Ūderi, kas Valmierā, jā, arī kā mākslinieks varēja iespaidu uz Strunki atstāt, jo nu, pirmo reizi viņš ierauga īstu un dzīvu mākslinieku un piedāvām vēl tādā Ūdera personā, bet par tiem iespaidiem, kas varētu būt bijuši, par tiem mums ir grūti spriest. Jūlijas modernieks tādā Latvijas mākslas vēstures kontekstā ir viena no tām personībām, kas tādu agrīnu Strunki arī virza šai te fantastiskajā, fantastikas pasaulē, šai pasaku un tautas mākslas modernizācija varbūt izpratnes virzienā, jo no Pēterburgas, protams, Strunki ierodās ar tādu Miris Kustu estētu bagāžu, ja? Un tādu agrīnu glezniecības darbu viņam tolaik
nav pamatā visa šī agrīnās Daiļvedes liecība ir grafiski darbi. Krievmākslas vidē Strunke sastop savu nākamo autoritāti, un tas ir tāds latviešu modernistu garīgais tēvs Valdemārs Matvejs, kas krievu vidē bija pazīstams kā Vladimirs Markovs, un Valdemāra Matveja teorētiskie sacerējumi apcer faktūra un arī nēģeru mākslu kļūst par tiem avotiem, ko studē Strunke jau agri. Un no Matveja varbūt arī aizstīts tāda līnija Strunkes mīlestībai uz Itāliju, ja, uz itāļu meistariem, gleznotājiem. Nu, neskatoties tagad ap cīņām ap vārdu nēģeris lietošanu, nu, tas vēsturiskais nosaukums tāds ir, un Valdemāra Matveja grāmata tā arī ir saukusies. Un Rīgas mākslinieku grupai, tādā agrīnajā brīdī, ap 19. 20. Gads, 20. Gadu sākums, tas ir bijis tāds sava veida evaņģēlijs, ja, ko ir studējuši, un arī savā, un tas ir atbalsojies viņu Daiļvedē. Tādu nelielu ieskatu, teiksim, tās slavenās izstādes 0-10 kopskatā krievu avangarda tādā, jāsaka, iznācienā, kur no futūra, kas, nu, teiksim, pēdējā futūrisma, pirmā suprematisma izstāde. Es ielikšu atēlu tikai tāpēc, ka ļoti iespējams Strunke varēja to redzēt kopā ar Petrogradā jau satikto un iepazīto Jāzepu Grosvaldu, otru viņa dzīves autoritāti mākslā, ja tad latviešu mākslā, es domāju, ja, ka šo te Parīzē iespējas to laiku modernākos mākslas iespējas jau būs šo Jāzepu Grosvaldu, ja, eleganto Joe. Un tas jau ir bēgļu laiks, ja, pirmā kara bēgļu laiks, 15. Gadu, kad mēs redzam viņus tur Petrogradā kopā. Es nevaru tik sīki to visu izstāstīt, jo visi tā vēstures, tas karusels, kādā notikumi attīstās un mainās, un kā tanī līdzi tiek mētāti, un pēc pašas izvēles, pēc savas izvēles kādās pozīcijās, tur arī mākslinieki nostājās, tas ir, nu, romānu romāns vērts stāsts, ja? Bet Strunke piesakās Pirmā pasaules kara gados ir tik brīvprātīgi strēlniekos, un tā viņa arī ar Grosvaldu satiekās arī kara apstākļos, un ne, pat ne aizmugurē. Viņi ir tie, kas ir Rīgas frontē, Čakavs kaujā arī tur, kur viņu dzīvībā draud briesmas, un šie darbi, kas top, ja, tās ir tādas tā kā karalaika reportāžas un iespaidi, un līdzās Grosvaldam savstarpēji varbūt arī ietekmējoties, mainās Strunkes stilistika, un protams, šis karalaiks neļauj ķerties klāt monumentālākiem darbiem un tādā ilgākā laika periodā izstrādājumiem darbiem, bet tas neliedz lūlot idejas, cerības un sapņot par latviešu mākslas nākotni un par tādu jaunu, modernu mākslu, kuras tas tā paudz un tas uzplaukums, tas arī pēc tam sakrīt ar jaunās Latvijas valsts, ir tāds jaunas nacionālas valsts un neatkarīgas valsts ar Latvijas Republikas proklamēšanas laiku. Nu, tā, to kādi, teiksim, savā noskaņojumā viņi ir bijuši, rāda, piemēram, šī te arī no Strunkes ģimenes iegūtā fotogrāfija 17. Gadu vasara, ja, kad vēl tikai
nojautā tā Latvija kaut kur idejās mākslinieku, dzejnieku, rakstnieku veidojās, ja 17. Gadā šie te jaunie mākslinieki Jēkaba kazarmās Rīgā, kas bija pēdējā Rīgas mākslas skolas pieturvieta pirms evakuācijas kara gados. Šeit viņi atgriežās kā mākslinieku darbnīcās, un šis nu, arī ir savu veidu manifests. Ja? Šie trīs puiši uz tādu nākamā Latvijas karoga fonu. Vēlāk gan ir tā, kad Kūleņo viņi arī līdz visām tām tai karadarbībai un Rīgu nākās pamest. Un vai viņus demobilizē, vai viņi paši sev, nu, vai viņi dezertēs, runāk par strunkties, un kā viņš ir nonācis tur tālāk arī Balka un tālāk kopā ar rakstniekiem piedalījies tā laika nacionālo dažādu izdevumu tapšanā un idejās, kas un arī Latviju karēja Nacionālā savienības dibināšanā, ja tas viss beidzās to, kad Strunka atgriežās Petrogradā, no kuras atkal šī oktobra apvērsuma un visā situācijā ir jābēg uz Bružānu īpašumu Novgorodas tūmā uz vai no Muižiņu vai kā citādi mēs to varam saprast Borotno, kur viņš pavada šo 18. Gadu, 17. Gada beigas, es tagad nevaru pateikt, bet tieši tur ir zīmēts Burkārdam Dzenim šis patriotiskais apsveiciens, apsveikums ar tādu karogotu Rīgu, un tur mēs arī redzam tapušas Strunkas radikālos par futuristiskiem apzīmējamos manifestus un teoretizējumus, kas ir māksla un kas vēlāk tiek arī publicēti kā tāds manifests jaunā māksla 1919. Gadā žurnālā māksla. Nu, 17. Gadā pēc februāra revolūcijas Strunke arī pamanās Petrogradā iesaistīties tādā mākslas darbinieku savienības kreiso blokā un šī krievu mākslas vide var arī viņam dot šo skuba futūrismu iespaidus, kuru atbalstis mēs tad redzam kompozīcijā pašlaik bez nosaukuma, bet skaidri zinot, ka tā ir ar tādu futūristisku iespaidu tapusi. Vēlāk teiks, vai es atvainojos. 1920. Gadā jūs redzat šo laicenu dzejoļu krājumu karavānu, kur arī var tādu futuristisku kustību un formu lauzījumu un dinamiku ieraudzīt. Marineti idejas tolaik nebija svešas krievu futuristiem, un Marineti pats arī ieradās Krievijā ar lekcijām. Strunka Marineti ir dzīmējis vēlāk, jau savā Berlīnas braucienā, bet nu, tādā ideju radikālismā, avangarda vidē, ja, tad gan futurisms, ko Krievijā iepazina pēc literatūras, gan kubisms, ko vairāk pēc mākslas darbu orģināliem, ieskaitot Ščukina kolekciju. Tās bija tās jaunās strāvas, kas virzīja arī Strunki tādā geometrizācijas virzienā. Nu, un kreisums jā, tādā izpratnē, ka ideāls mākslas kreisums, daudz ar šo politisko dzīvi saistīts kreisums, jo tas Strunkam ar viņa dumpīgumu, ar viņa tādu vēlēšanos atrasties tādā ekstrēmistu tur priekšgalā un mīlēt galējības, akcentēt šo mākslas kreisumu un iet šai ekstrēmistu mākslinieku avangardā, tas bija raksturīgi, un ar tiem viņa saukļiem arī ir tāds, ka māksla ir revolucionārākā revolūcija, brīvākā brīvība, un māksla ir anarhija, un atgriežoties Rīgā, nu, te, protams, es nevaru atkal tik sīk izstāstīt ar Pružāniem, viņi bēg arī kopā ar Pružānu ģimenes Strunka bēg uz
Polija, nonāk Viļņā un Latvijā viņš atgriežas taisni. Ierodās no Rīgas 18, pašā 18. Gada beigās. Un tad te ir tas radikālisms tādā veidā izpaudies, ka sākās tas paudžu karš Latvijas mākslā un mākslas karš starp jaunajiem modernistiem un iepriekšējo paudzie, kas pārstāv. Protams, akadēmisko tradīciju to visu vajadzēja noliekt, jo tas jau arī Pēterburgā notiek, bet, teiksim, savus priekštečus, tādus impresionisma, jugendstila pārstāvis un tā tālāk. Tāda tipa māksla, tāda tipa estētika, ja, tas viss jaunajiem likās novecojis un aiztumjams kaut kur vēstures aizkrāsni. Ja. Bet šis pano, ja, izceļās tieši ar to, ka laikabiedri sazīmēja šo vecākās paudzes pārstāvu mākslinieku sportetiskus vaipstus glaznojumā, ko pirmā maija svinībām par godu, ja, šai padomju epizodē, šai 19. Gada padomju epizodē, kur netrūka asiņu badu terora, pēc tam ir jaunie mākslinieki to no manas sutas truņķis gleznojuši. Ja. Tā kā, nu, bet tāds mākslinieku kreisums, tāds viņu ideālistiskais kreisums no vienas puses, no otras puses mēs arī nezinām, cik tur, kādos apstākļos tas viss, to aizkulises, kādos apstākļos tas viss, tapa, ja tur mēs varam minēt, vai tā arī ir šī rēķināšanās ar zināmu, ar kādām, ar vēdara tiesu represijā un tā. Ja? Nu, ja mēs runājam par nākošo soli, ja, tad jau tas ir ekspresionistu grupas, taisni šīs paudzes uznāciens uz Latvijas mākslas skatuves un ar vēlmi apliecināt sevi ne tikai vietējā mākslas dzīvē, bet arī ārpus Latvijas robežām un, kā jau es teicu, jauna māksla, jauna valsts bija arī atbalsts saņemts tika atbalsts saņemts no toreiz arī tādā, no kultūras fonda ar domu, ka jaunie mākslinieki būtu atbalstāmi viņu studiju ceļojumos. Un, protams, tie iespaidi tajā laikā gan no mākslas darbs oriģināliem, gan no mākslas vēstures, gan no mākslas literatūras, gan no periodikas ir iegūti, bet braukšana, aizbraukšana kaut kur uz vietas, uz lielajiem mākslas centriem. Nu, tas, protams, bija sapnis. Pirmām kārtām jau Parīze bija tas vilinājums visiem un gandrīz visi Rīgas grupas mākslas, no, kā ekspresionistu grupas, no 19. Gadā kā ekspresionistu grupas un pēc tam 20. Gadsimta, 20. Gadā kā Rīgas mākslinieku grupas, nu, pārdēvētas grupas biedri, viņi tika līdz Parīzei, tika līdz Francijas galvaspilsētai, lai, teiksim, iepazītos ar tobrīd jau tādu vēlīnu kubismu, bet, nu, ar saviem, teiksim, elkiem, ja, lai varētu to visu, nu, teiksim, es labi, piekdienas vakars, lai varētu ar to visu saskarties tur uz vietas, ja šeit mākslas dzīves mekā. Bet jāsaka, ka strunka un strunka savrubība un atšķirība ir tieši šī Parīzes pieminēšana arī jāizceļ, jo lai ar kā strunka būtu domājis un vēlējies nokļūt arī reiz Parīzē, viņa ceļa aizved uz Berlīni un Romu, ja, uz tiem mākslas centriem, kas nav tie aktuālākie tobrīd jauno modernistu vidu. Protams, Berlīna saistīja viņus vēlāk kā pa ceļam, ja, kā pieturviet uz Parīzi, bet Strunkam
šie biogrāfiskie fakti un blakus apstākļi iegrozījās atšķirīgi. Nu, mums bija runa ar Ingu un Dukuru, kad būtu labi arī Antona Austriņa jūs pasākumos vēlāk, tiksim, minēt, ja, jo jums ir, es saprotu, arī kādi plāni par to. Nu, Austriņa portrets ir viens no šīs Rīgas, pirmās Rīgas mākslinieku grupas izstādes eksponātiem. Ja, Rīgas pilsētas mākslas muzejā 1920. Gada pavasarī notika Rīgas mākslinieku pirmā grupa, pirmā izstāde, un tad arī tajā Strunka tika pamanīts un nāca klajā ar lielu darbu kopu. Un pirmām kārtām, kā grafiķi viņu cildināja, un te ir arī tā dzīves pretruna savā ziņā, kad Strunka gribēja būt gleznotājs. Un laika biedri viņi vērtēja tiešām kā augstas klases grafiķi un grāmatu mākslinieku un ilustrātoru. Bet pats viņš tiecās pēc šīs te glezniecības lauka, ja, un esot pat dažkārt apvainojies, ja viņu dēvējuši par grafiķi. Komentārs par šo te izgleznoto sienu ir apgleznoto sienu, tā ir Rīgas vai ekspresionisti vai Rīgas mākslinieku grupas bildi, man ir grūti teikt, es vairākas liecos uz 19. Gadu, bet varētu būt arī 20. Gads datējot. Tas nu ir no suprematismu un kubisma virziena nosaukumiem, no saīsinājumu, tiksim, veidotais nosaukums, ja, kas, ko nesa Romāna Sutas mātei Natālijai Sutai piedarvašā apfēnīcija veģetārā ēdnica, kurā tad arī šie tā laika varoņi, ja, šie mākslinieki, literāti, teātra, pasaules pārstāvi tikās, diskutēja. Nu, tā ir tāds mākslinieku kafēnīcas analogs, kā piemēram Līt Berlīnē mēs redzēsim, piemēram, Romānišas kafē. Ja. Nu, te var redzēt atskaņas no Matveja Neģeru mākslas studijām, ja, šī te stilistika, kas ir tāda ekspresīva, robusta un primitivizējoša, ja, pašportrēts ar Lelijā, ir viena no tām gleznām, kas to ļoti skaidri parāda. Ja. Un te arī mēs redzam Strunkas aizraušanos, gan tas māla podiņš, kā tautas keramika un keramika, kas arī viņam, kā kolekcionētājam bija svarīga tālāk. Man liekas, es saprotu līdz pat mūžu beigām, un arī lelles. Ja? Lelles, lelle kā elements, tāds tālveidas asinājums. Ja? Nu, te jūs varat redzēt, ka Strunka tādos centienos nebija vien tuļš, jo to pašu jūs redzat arī vēl viens Rīgas grupas pārstāvs Martas Liepiņas Skulmes tēlniecībā, un kā Otto Skulme viņas vīrs, viņa ir kādreiz vēstulēs rakstīja, nu izgriez vēl kādu neģerīti. Ja. Te ir tas. Strunka nepalika kopā ar Rīgas mākslinieku grupu ilgi, jo bija tāds iekšējs nesaskaņas radās, pēc kurām viņš jau pēc pirmās izstādes atvadījās no pārējiem grupas biedriem, un arī šī te aizbraukšana no Rīgas uz Berlīnu zināmā mērā bija saistīta ar Strunkas sievas Olgas kreisajiem uzskatiem, jo nācās Latviju to dēļ pamest un cieši ved uz Berlīnu. Un Berlīnē, ja, tā ir vieta, kur Romānišas kafē, kur tiekās šie mākslinieki un tā laika ideju un
tas kausējamais katls un tikšanās un sakaru dibināšanas vieta ir tā, kur arī apgrozās latvieši. Berlīnē Strunke varbūt vistālāk iet, vēl arī dažos Itālijas darbos, vistālāk iet šajā abstrahēšanas virzienā veidojot šo te lakonisko strikto geometriju, kas pietuvojas jau tādam vismaz figurālam konstruktīvismam, bet nu, grafikas darbos viņš pat arī pārkāp šo abstrakcijas slieks. Nu, nav šaubu, ja, ka tas ir gleznots Berlīnē, kā rāda uzraksts gleznas otrajā pusē. Šeit centrā jūs redzat futūristu literātu un galeristu Ruggero Vasari, un viņš ir tiešām tā personība, kuras dēļ Strunkes ceļa uz Itāliju. Protams, viņam bija agrāk plāni arī kultūra fondam veltītajās vēstulēs. Viņš ir rakstījis, ka grib doties studēt kvatročentistu mākslu, bet futūristu galerists, kas arī Strunkes darbus Berlīnē pieņēma, tur esošajai galerijā Charlottenburgā, būdams Marinetti, ja, futūrismu vadoņa, tāds vēstnesis Vācijā. Viņš bija iemesls, kāpēc Strunke varbūt izšķīrās, un viņš varbūt pamudināja šī Itālijas virzienā doties, un tad, kad Strunke nonāca Romā, viņš arī bija tas, kas latviešu mākslinieku savu protežē ieveda tais aprindās, kuras pats pārstāvēja. Berlīnē Strunke paguva arī piedalīties tādā prestižā izstādē, kā sauc lielā, igadējās lielās Berlīnas mākslas izstādes. Ne viņš vien, bet arī zāli, bet sava Vidbergs, tad tas ir tāds, nu, tās paudzes mākslinieka iznāciens Berlīnē. No Berlīnas, kur Strunke uzturējās 23. Gada sākumā, jau 23. Gada beigās, tas ir kaut rudenī, viņš ierodās Romā. Ja? Te jūs redzat arī Olgu Strunke, ar kuru viņš ir pagūs aprecēties 1921. Gadā Rīgā, salaulāties. Ja? Dora Olga Aboliņa. Nu, tā ir tāda, man liekas, tāda, nu, savienība uz mūžu, un kas ir ļāvusi Strunkem no viens puses sasniegt mākslā to, ko viņš ir sasniedzis, jo Olga ir bijis gan sargeņģelis viņam, gan varbūt arī tāds savā ziņā arī tāds stingrs uzraugs, bet katrā ziņā blakus viņi ir šo, te, šo ceļu veikuši. Ja. Strunkes darnīca šeit jūs redzat ar pat stūrī jūs redzat no Berlīnas līdzatvēs to glēzmu smēķētāju. Ierodoties Romā, tiek noīrēta tāda stikla, mūži kā siltumnīca darbnīca uz sešstāvu nāma jumta un ar skatu uz Vatikānu, uz Svētā Pētera katedrāles pusi un labā laikā arī ar kalnu galvotnēm panī virzienā. Nu, tie elementi. Ja, tajā vīna un saules zemē, kā Strunke to sauc, tas arī šeit ir redzams gan mākslas darbos, gan vēstulē, ja, šeit motīvos. Un pašu Strunke laika biedri nereti ir salīdzinājuši ar Itāli, jo tādu impulsīvu raksturu, temperamentu un valodas dēkāds viņam piemita, un arī šie Itālijā piesavinātie itāļu izteicieni, un protams, sveiciens čau, kas tālāk tika lietots, ja, tas ir neiztrūkstošs viņa dzīves elements. Ja. Nu, te vēl ir. Nu, tad mēs redzam arī liecību no šīs tratorija, osteriju apmeklējumiem, kuros Strunke ir devies klejojumos pa mūžīgo pilsētu. Un arī sapņojas kādreiz uzrakstīt tādu ceļvedi, lai arī viņa tautiešiem ierodoties Itālijā, īpaši Romā, būtu kādi, nu, pamudinājumi, pieturpunkti, informācija, kur doties, ko redzēt. Būdams
Itālijā strunk arī uzņem savus draugus un paziņas no Latvijas, kam viņa darbnīca, gan īrētā darbnīca ir viesmīlīga. Viesmīlīgs miteklis, tāpat kā vēlāk Rīgā viņa leģendārā Mārsteļielas darbnīca, kur ne tikai bohēmā, bet arī nopietnās sarunās un tādos salonu tipa vakaros varēja tikties un dalīties. Te ir skats no šiem Romas klejojumiem, ko Strunka, piemēram, veic kopā ar Arvīdu Spartālu, kas kopā ar savu sievu 24. Gada sākumā ir ieradies Itālijā. Un redzat jūs arī pa labi Ivo Panaģi, kas ir viens no viņa tuvākajiem draugiem itāļu māksliniekiem. Tas ir viņa pavadonis šeit un arī te jūs redzat šo no vienas puses. Nu, varat paskatīties, ja, teiksim, to līdzību, ko Strunke ir spējis uztvert tādā absolūti lakoniski stilizētā, geometrizētā kompozīcijā. Ja. Teiksim, šī portretiskā līdzība nav zudusi. Ja. Panaģi šašs, ja, kas ir zīmēts, tiek arī itāļu periodikā publicēts, tas ir Strunke ne tikai Romā ierodoties apceļo Romas apkārtni, bet nonāk slavenajā Bragājas mākslas namā, tādā īstā avangardiskā mākslinieku pulcēšanās vietā, kuri iemanto jaunas paziņas un draugus, un kā jau es teicu, tad Ruģero Vazāri, pats, kas ir literāts, dramaturgs, dzejnieks, viņš bija no tiem, no Strunkes tādiem starpniekiem, ja, šajā procesā. Te vēl arī līdzīgi, tiksim, tāda Vēlīna kubisma stilizācijā, kas sasaucās jau ar tiem otrā viļņa futuristu raksturīgo arī izteiksmes veidu, kas nav vairs tas dinamisms, kā es teicu, tas ir nu, tie ideāli, kas bija tādai revolucionārai futurismu pirmajai fāzē, šeit jau arī visvairāk tuvojas tādā kubisma estētikai, un tāda ir otrā viļņa futurista, ar kuriem Strunke sapazīstās. Ja? Nu, es minēju to, ko es teicu, izbraucienas kampaņa romāna Romas apkārtne, ja, kurā dodas gan pats Strunke ar Olgu, gan Itālijā iebraukušie mākslinieki. Nu, šeit jūs redzat ne tikai Margu Spartāli, ja, bet arī Džedārtu Eliasaru, kuru visi viņi satiekās Romā un ir gan Bragājas nama, mākslas nama apmeklētāji, gan Romas karnevālu apmeklētāji un piedzīvo šo Itālijas braucienu iespaidus. Kampaņa romāna nozīmē arī nu, došanos, kā es teicu, pa apkārtnes nelielajām pilsētiņām, kuras Strunke atrod par īsteni kubistiskām un vēlāk arī Skaprī dzīvojot, sauc to par dabā ieraudzītu kubistu sapni. Tad, lūk, arī Roka del Papa ir viena no tādām kubistiski skalņotām, ja, šķautnēnām. Tā arhitektūra pati pamudina Strunkem šo te salīdzinājumu izvirzīt. Pats darbs ir kādreiz šis te Roka del Papa ir kādreiz piederējis izdevējam Jānim Rapam, bet pašreizējā, gan darba liktenis, gan atvešanās vieta, vai tas vai vispār tas vēl ir starp dzīvajiem, to mēs nezinām. Ja? Nu, ne tikai ceļi pa kampaņu romāna, bet arī, kā redzat, ir saskari arī ar Latvijas sūtniecību. Latvijas sūtniecībai ir
jādod ziņas arī kā, par to, kā Romā, ar ko tiekās Olga Strunke un Niklaus Strunke un Olgai šeit šī izraidīšana no Latvijas tiek atsaukta. Un, nu, Sūtņa Miķeļa Valtera laikā, tiksim, Strunke ir arī pietuvināts šeit ar sūtniecībai, gan kā atcerās atmiņās, kad pie viņa ir arī sūtīti iebraucēji no Latvijas to laiku, lai Strunke izklaidētu, ja būtu viņu pavadons, ja gids par Romu. Nu, te ir tas, kas ļauj mums Strunke arī ne tikai šie agrīnie teorētiskie manifesti, kas ir radīti tādu krievu avangarda ideju ietekmē, bet arī liksim, šī piepulcēšana, arī netīvēja tā piepulcēšana avangardistiem, kurus viņš saka, kā rekrūšus pats savāc savai jau dziestošajai kustībai, nu, tas ir vēl viens apliecinājums, tiksim, kas ļauj Strunke saka par latviešu futūristu. Ja? Te ir jā, arī pēc pārliecības, varbūt viņš ne tāds nav bijis, bet tiksim, šis te pieskaitīšana vispasaules futūrisma kustībai, kādu vēlās redzēt un attīstīt Marinetti. Šeit mēs redzam gan futūrisma žurnālā Noi, kas nozīmē mēs, gan šajā te futūrisma, pirms tam jau šajā futūrisma izdevumā periodā avīzē, šeit parādās tātad arī latvieši, kuri ir pieskaitīti, varbūt bez pašu ziņas, drīzāk varbūt pēc Vazari galerijas apmeklējumu Berlīnē, kur Marinetti varēja viņus arī pamanīt. Vai arī, es runāju lēni. Te ir, protams, šīs te Bragāļas mākslas nama telpas redzams, tāds īsti futūristu interjēri. Teātra vide, kurā Strunke nonāk, jo mēs, protams, varam runāt par Strunke kā gleznotāju, bet arī viņam ir tāds svarīgs novatoru pienesums scenogrāfijā. Strunke arī Itāļiem ir bijis starpnieks, kas iepazīstina ar krievu avangardu teātri. Šeit ir Noi publicētais Strunkes raksts par Tairovu krievu teātri. Te ir redzams tā laika meti, scenogrāfijas meti, kas ir vai nu identificēti vai nē, ir realizēti vai nav realizēti, kas ir sūtīti arī Latvijas teātriem, ne šie konkrēti, bet principā darbojoties teātri, jo atrodoties Itālijā, Strunke nepārtrauca sadarbība arī ar latviešu izdevējiem, turpinot maizes darbu ar grāmatu ilustrāciju vai vāku pasūtījumiem un turpināja savu saikni arī ar teātriem. Ja, kā jau es minēju, sūtot vispār dekorāciju metus. Un kāpēc ir šis teātra ekskurss? Jo patiesībā, ja mēs skatāmies uz cilvēku, kas ieiet istabā, tad tā saikne ar tādu teātra vidi vai scenogrāfisku domāšanu, ja, tā šeit, man liekas, kļūst nolasām. Ja? Jo, protams, tādā Latvijas modernismu klasikā tā ir iekļauta attiecināt uz vietējo kubismu epizodu, un to mēs arī varētu tā no vienas puses skatīties, bet šī nosaukums, kas ilustrē kustību un skatuvē līdzīgā atvērtā telpa un plaknē tāds apstādināts kustības tēlojums, ja, tas ir atbalsto futūristi iecietnītas sižets un nosaukums. Un savukārt tā Lara pieminētā elektriskā spuldze, ja, gaisma kā tāda forma un šī iztukšotā interjera gaisotne, viņa ir savukārt vedina uz tādas metafiziskās glezniecības noslēpumainības klātbūtnes sajustu šeit. No Romas Strunke dodas
uz kaprīti, pēc ārstu ieteikuma uzlabot veselību. Bet, nu, kaprī, es domāju, tāpat kā Roma ir arī strunkas mīlestība, ja? Jo gan kaprī arhitektūra, gan ainavas, jūs redzat paša studija, ja? Viena no tām vietām, kur bija apmetušies strunkas. Ja? Tas visu viņu mudina, ja, fiksēt šos iespējumus. Un tiešām šīs te kaprī laika gleznas pieder pie strunkas kā tad modernista glezniecībā tieši kā nu, tāds virsotnes. Ja? Sasnieguma virsotnes. Nu, tie ir kaprī salas. Siluets, ja, Monte Solaro kalni, es domāju. Strunkas saistībā ar kapri būtu pieminams arī kā Jāņa Jaunsudrabiņa romāna kapri mākslinieka XM prototips. Būtu arī tas jums ir kāds ierosinājums, palūkojoties uz strunkas nu, kā personības raksturojumu. Ja, šīnī. Literārajā darbā. Nu, te turpinās tā arhitektoniskā būvēšana, struktūrēšana, kas nav jāizdomā, ko strunka redz savām acīm. Ja? Kaprī arhitektūras paraugos un pārnes savā glezniecībā. Nu, kā jūs redzat, strunka savā kaligrāfiskajā rokrakstā ir rakstījis ne tikai Rīgā vēstules, kultūras fondam, jo tāda naudas līdzekļu trūkums ir pavadījis visu laiku. Tas, protams, iespējas ziņā ir liela bagātība, bet iztikšanai nepieciešamie līdzekļi tie ir bijuši jāvāc jā, visiem, lai varētu turpināt šo uzturēšanos Itālijā. Nu, te ir bez komentāriem, jā, šie te strunkas Itālijas iespaidu liecības. Strunka Itālijā uzturās no 23. līdz 27. gadam ar tādu pārtraukumu pa vidu, un kad ir atgriezies Rīgā, un te jūs arī redzat šī daudzkārt reproducētā fotogrāfija, ir brīdis, ja, 25. gads, kad strunka atrodas, kad ir atgriezies Rīgā, un uz savu leģendārās Mārštaļa ielas darbnīcas balkonu, ja, kas kādreiz bija Grosseta spiestuves fotodarbnīca ar milzīgajiem stiklu logiem, ko Laris atcerās, kā ziemā nežēlīgi augstu tam dēļ. Ja. Bet ten uz strunka ir par savām no Itālijas atvesto zeņieku pīpi, ja, jo tas ir tas, ko intervijā pēc atgriešanās no Itālijas viņš teica. Viesiem jānogaršo pēc itāļu receptes, pagatavot ārkārtīgi stipra kafeju, jāizpīpo itāļu zvejnieku pīpe. Ja? Nu, te ir. Un es domāju, ka tā micīte ir sarkana. Ja? Mārštaļa ielas jumti fonā. Un šeit ir savukārt, te, nu, mēs strunki un olgu redzam ar bērniem, ar Alizanzu un Lāriju. Ja? Šajā darbnīcā. Otrais strunka atgriežās Itālijā bez augas, jo iemesls arī starplaikā atgriezties ir tas, kad pasaulē nāk pirmdzimtais Alī. Un otrais jau strunka, saglabājot gan savus kontaktus ar tiem ar otrā viņa futūristiem, ja, pie kā varētu pieskaitīt gan Prampolīnī, gan Panaģī, gan jau minēto literātu Vazāri un vēl citus. Otrais brauciens ir šis brauciens pie itāļu vecmeistariem uz Florenciju, kā strunka pats ir mīlējis teikt Firenci, ja, tādā itāliskā variantā. Un arī Toskāni viņam ir bijis tā, tas dievdārs. Ja.
Un te nav šaubu, kur ved strunkas ceļi, tā ir Uffizi galerija, un viens redzamais Palazzo Vecchio torni, un protams, Uffizi galerija kā viens no bagātīgākajiem pasaules krājumiem, tieši itāļu gleznotāju, ja šo trečentistu, kvatročentistu, nu, varbūt arī vēl agrāk, tiksim, tad, kad strunka par dučentistiem arī runā, tad tas krājums ir viņam pieejams, studējams, un ne tikai tur strunka iemanto kā savu tādu dvēseles radinieku Fra Angelico, tas tātad viens no kvatročento māksliniekiem mūks un gleznotājs. Un strunkam tiešām pēc izjūtas ļoti tuvs, ko viņš var skatīties arī Svētā Marka klosterī un baznīcās. Un tā vēlēšanās identificēties ar šiem agrās renesanses māksliniekiem vai ar tiem tēliem, vai mākslinieku pašportretiem vai portretētajiem jaunikļiem, kas ir tādi apgaroti un nesel tādas bizantiskās mākslas nospiedumu sejā. Nu, tas ir skaidri redzams, no kurienes šī ierosme nāk. Ja? To es arī sākumā pieminēju, ka tas blakus cilvēkam, kas ieiet istabā, arī šis florencietis ziemā, šis skumjais jau Latvijā, ja? Sniegainie jumti, visticamāk, varbūt stilizēti Mārsteļa ielas darbnīcas apkārtnes jumti. Te ir fonā, ja? Tas ir viens no tēliem, kas asociējās ar tēliem, ko kā savu ir pieņēmis Niklaus. Nu, te ir tas dīvainais salikums, kā vecā māksla ar šo moderno stilizējošo, ja, ģeometriju sadzīvo, ja, vienā no tādām no strunkas ikonām, varētu teikt, neliela formāta glezniņā Sorrento skatā. Ja. Nu, ja arī paskatās uz šiem tautsdziesmu ilustrāciju paraugiem, tad, kas vēlāk iznāk kā atklātnīca Rīgā, tad var sajust, piemēram, tai meitā uz lādes Giotto fresku krāsa salikuma atskaņas, un savukārt šeit tie trīs zirgi atgādina perspektīvistu čelo studijas, kurām strunka bija nodevies kā tādam teorētiskam viņrinājumam, tikai nav saglabājies mums nekas no tā rakstītā. Nu, un, protams, tas, ko Strunke ir teicis, ka Itālijā dzīvodam zīmē savas vislatviskākās ilustrācijas. Ja? Tad pat vienā intervijā viņš ir minējis, ka Itāļu, piemēram, Kaprija arhitektūra, viņš ir iemīlējis kā vecpiebalgas Rīgas. Ja? Nu, viņam šie te jēdzieni ir te mākslinieka iztēles lidojumā, tā radīšanas mistērijā, viņam tas nav problēmas visu to salikt blakus un salīdzināt, un tas mīs, ja. Bet runājot par šīm ilustrācijām, tad tiešām tas strunka kā tāds pasaku ķēniņš, līdzīgi kā mēs Karla Skalbu dēvējam latviešu literārās pasākas, jomā, un, tiksim, jāpiemin arī, ka strunka ir Skalbas pasakas daudz ilustrējis. Ja. Tur nu šī pasaku vīra izjūta un nu, kā lai pasaka tagad. Tas viss ir tīri mākslinieciski, tas sakņojās šajās anagrīnās renesānces glezniecības, protorenesānces glezniecības studijās, gan itāļu miniatūras, gan arī Florencē, Laurenciāns bibliotekā studētās. Mēs varam ticēt arī šīm te persiešu miniatūras studijām, jo te pat blakus mēs arī varam iedomāties tās 1001 nakts pasakas. Ja? Arī Eža Kazrociņš ir Florencē,
šīs ilustrācijas, šīs te uzmanīgi paburtojot, kas ir uzrakstos, ja? Šeit man, ir, man nav oriģināli, un diemžēl oriģināli nav mūsu muzeja kolekcijā, tie ir izdevumi, ilustrācijas, skenējumi. Tad mēs redzam, kas Strunki ir, ir iedvesmojis. Un pats viņš ir arī, nu, tas ir pilnīgi nepārprotam, ka sevi kā tādu lirisko varonu, viņš šeit pasaka ilustrācijās arī ir mēdzis iemiesot, savus vaipstus piešķirt un tāda sajūta, ka viņš to arī ir piedzīvojis pats. Nu, teiksim, tā, tā ir tā viņa darbnīcas dzīves daļa, jo no vienas puses Strunke ir mums, ja, tas bohēmietis un tas sabiedriskais un aktīvais mākslinieks, kas mēģina daudz kur piedalīties, bet no otras puses Strunke ir tas savā klusā darbnīcā kā celē. Radošu darbu strādājošais personāšu un līdz ar to tur ir kāds līdzsvars un tieksim, arī manā izjūtā, tieksim, strādājot pie šīs izpētes, man palika iespējas, ka varbūt tā bohēma ir pat drusku, ir pat mazliet piespēlēta, jo citādi pie visa tā ražīguma, ko Strunke apliecina mākslā, visu, ko viņš ir izdarījis, tā šķiet, ka tiešām dienai stundu būtu par maz, lai to visu īstenot. Ja? Un tā jau ir atgriešanās no Itālijas Latvijā. Ja? Un tur man Ingūna saka, ka tur varot sazīmēt briežu skolu. Ja? Un tā no tiem Toskānas pakalniem viņš nonāk uz Vidzemes pakalniem. Un tā plakne vēl tur saglabājās, stilizācija saglabājās, tas pļāvēs arī tādā itāļu vecmeistaru garā stilizēts. Te laukā priekšplānā ir iegleznots un pēc tiem kompozīcijas principiem, ko viņš ir lasījis savu mīluļu itāliešu darbos, tas viss turpinās. Ja? To Itālijas daļu, kas attiecās uz laiku pēc otrā pasaules kara, kad Strunke kā bēglis ir bijis 54. Gada rudenī doties pāri jūrai prom uz Zviedriju un no 50. Gada vidus ir atsācis atgriezties Itālijā un Itālija par savu otro dzimteni nosaucis. To es, protams, es šovakar nevaru tik daudz salikt un tādā piekdienas vakarā es jūtu, ka es arī pati te pinos, bet Strunke paliek Romā uz visiem laikiem. Paliek šajā Romas protestantu kapsētā, tas taču kapsētā, jo tur viņš arī aiziet no dzīves. Mūžīgajā pilsētā paliek uz mūžiem un paliek vēl, teiksim, arī ģimenes šo te latvisko kapuzīmi baltajā marmorā. Skicis, tāp citu, atrast uz Strunkes paša atstātajos zīmējumos. Ja? Tur arī ir šis Strunkes dzīves pārliecības būt iemūžinājums vienā teikumā māksla ir mūžīga. Nu tā, kaut kur es te pinošu šodien, bet runājot, teiksim, par Strunkes atpazīstamību vai arī, teiksim, par to historiografiskā atskatā, par to literatūru, kas viņam ir veltīta, ja, tad, nu, te ir tāds vāciņu apkopojums, kurā var redzēt. Kā Strunke ir atgriezies, tā atgriešanās, pēc, es domāju, šo te pēc otrā pasaules kara, ja, jo tā atgriešanās nebija nemaz tik viegli, jo, ja mēs paskatāmies kaut vai šo te 75. Gadā Tatjanas Sutas publicēto grāmatu par tēvu Romānu Sutu, ja, tad ir ekspresionistu grupas attēls, tanī fotogrāfija, no kuras Strunke pat ir savas biogrāfijas dēļ izdzēsts. Te ir līdzās fotogrāfijas oriģināls, kur mēs redzam priekšplānā Strunke. Ja? Un tā biogrāfija nebija pietiekami pareiza vēl tad. Ja? Un ja mēs runājam, teiksim, par tādu Latvijas modernismu ieviešanu plašākā apritē, tad
Tad mēs noteikti ir jāpiemin Stīvena Mansbaha 1999. Gadā publicētā monogrāfija, ja, moderna māksla Austrum Eiropā, no, kā tur bija no Baltijas līdz Balkāniem, ir otrādi, es neatceros. Un arī Ņujorkas bibliotēkā grafiskā modernisma izstāde, kurā viņš bija viens no, no kuratoriem, un tad tādā veidā arī nu, ir tāda plašāka atpazīstamība. Iešķirta, bet nu, te var stāstīt cīki daudz un laiks ir iztecējis. Un tad drīzāk es kaut kādus jautājumus jums es mēģinātu atbildēt. Jūs paldies, Aija. Varbūt ir kādi jautājumi. Čatā nav neviena jautājuma. Kamēr jūs došināties, es pajautāšu. Neteiksim jautājumu, bet no apmēram tā, lai mēs pirms tam bišķiņ dažos vārdos pieskārāmies tam, kur mēs varam redzēt strunki dzīvajā. Un tad man ienāca prātā, ka jā, nu, es vien kaut kur uzzināju, ka principā Siguldas jaunajā pilī vitrāžas ir viņa veidotas vitrāžas. Jā, tā, jā, tās jums, jā, es pat tiešām... Nu, tad Nacionālajā mākslas muzejā saprotu, ka vairākās ekspozīcijās viņš tur tādā pie modernistiem un pie kā vēl kaut kur tur. Nu, dekoratīvās mākslas un dizaina muzejas, jo es saku, es ķiedzēs ir liels studējiet, ja, tur tiešām ir ar atsaucēm, kur tie darbi ir sastopami, bet arī, nu, es visas tās jomas patiešām nevaru tik īsā kaut kādā piekdienas vakarā apvērt, es paliku šoreiz. Priekš tam tak ir bibliotekas, nāciet uz bibliotekām, un tad pieminētā tā grāmata. Vispirms mums ir, Valmieras bibliotekā ir šobrīd izlikta izstāde, bet viņi tādā, nu, viņa ir vēl tapšanas stadijā, bet daudz materiāla jau tur ir izlikts. Mūsu kolēģa Agita Lapsa tur ir parūpējušies no tāda liela entuziasma matusies tajā iekšā. Nu, tiešām interesanti, iesaku. Un taiskaitā mums ir arī grāmata par to Itāliju. Nu, kur es te pierakstīju, saucās viņa saucās sapņa. Tā tur bija, viņš, strunkas esejas par Itāliju, svētā birze. Svētā birze, te jūs redzat. Jā, pati redzēju, pati palasīju pati. Tā kā ir, viņu var dabūt un palasīt. Nu, viņa vispār tiešām lieliski aprakst par Itāliju. Nu, pēc nāvs ir šis emigrācijā šī strunkas trindas grāmata, publicēta, teiksim, ja jūs redzat augšpusē to rakstu krājumu Latvijas mākslas un mākslas vēstures likteņa gaitas, tur, teiksim, ir Jāņa Siliņa materiāls publicēts, kas varbūt bija sastrādāts, domājot par strunkas monogrāfijas izdošanu, bet arī tanī jūs varat pasmelties kaut ko, ja? Jā. Katrā ziņā, tas ir interesanti personība, jā. Tāpēc Ingūna, tev, kas ir sakāms, ja, kā idejas mātei, lai varam nākt kopā. Es vienkārši gremdējos labsajūtā. Vai ne? Jo, jā, man milzīgs tāds gandarījuma pieliec paldies par šo ceļojumu, jo tieši tā kā mēs esam arī iecerējuši doties no Vaidavas līdz Romai, tad šis ceļojums, manuprāt, bija tik aizraujošs un man liekas, ka īstais vārds baudāms, tā ka paldies, Aija, milzīgs jo milzīgs. Un katram ikvienam paldies, ka pievienojāties mūsu ceļa biedru pulciņām, tā es gribētu teikt. Un Laila, jums milzīgs paldies, ka jūs tur no tālienes pie mums kopā. Paldies. Un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka mēs vēl tiksimies nevienu reizi vien šajā ceļā, jo es domāju, tik plīvojoši un tik temperamentīgs, kā šajā ceļā mūsu veda pats Strunke,
Nu, gluži vienkārši mums tikai atliek aizrauties šai deksmei līdzi un doties ceļā. Nāk milzīgi paldies, milzu paldies, liels paldies, paldies. Vai ir tas, kas zināms par māju, kur mita strunka vaidavā? Ir gan zināms. Ingūna. O, jā, tas jau patiesībā ir tas ceļojums sākums, jo patiesi tātad šī te māja, kas ir celta 1800, kurā tur 30 kurā gadā, patiesi vēl joprojām stalti stāv un tajā dzīvo cilvēki, kas ir attāli. Strunkas radinieki, jo mums bija tas gods nesen tur arī paviesoties un arī mazliet piekļūt šim un tam, kas no paaudzes paaudzē ir glabāts un ar Niklāvu saistīts. Tā kā jā, šajā ceļā no Vaidavas līdz pat Romai, tātad pirmais, pie kā mēs strādājam, ir tieši šī te palmēnu godā celšana, jo tas viss, nu, ko mēs varētu nosaukt par ieceļu vai par projektu, tas ir saistīts gan ar palmēnu māju, gan ar palmēnu, kā mēs to saucam, bērnības taku pastaivu izveidošanu. Un pavisam drīz brauciet ciemos martā būs, paldies Nacionālajiem mākslas muzejam un AIE personīgi būs Niklāvas Strunkas ilustrācija izstāde. Tā kā jā, viss notiek. Vēl viens jautājums, vai nams Mārstaļu ielu? Nepabeigts, vai droši vien, ka vai viņš joprojām ir? Nu, tas ir uz stūra, kur radi un draugi. ir, tur, un tur ir restorāns Niklāvs, radi un draugi, es saprotu, ir viesnīca. Un rakstot šo grāmatu, mums bija izdevība uzkāpt tajā augststāva apartamentā, kas tagad tur ir Strunkas darbnīcas vietā un, protams, lasot, kā Laris apraksta laimai slavai šai iztaujājot intervijā, tas savas atmiņas, kā izskatījās viņu miteklis un kāda bija darbnīca un kur blakus atradās citas telpas un kā tas viss bija. Skaidrs, ka nemainīgs ir palicis balkoniņš. Pa logu izliecoties var redzēt, ka balkoniņš vienīgais ir autentisks un nemainīgs. Un, tiksim, nu var apmēram nojust to darbnīcas konfigurāciju, to arhitektūru, bet tur, nu, es nezinu, Strunkas gars ir manā izpratnē ārpusē uz balkoniņu un ar skatu uz baznīcas torņiem, kā tur palasiet trimdas grāmatu, kā poētiski par to visu raksta Edvards Virze, ja, kā viņš izjūtas, kā Strunka tur ar tiem torņiem sarunājās. Ja. Jo es saku, es esmu no tiem, kam es uzrakstu, man ir tā kā referāti, es varētu nolasīt, bet tagad nu, nocitēt es to nevaru. Ja. Bet skat, meklējiet taisa rakstos, ja jums noderēs. Es domāju, es varu pastāstīt, es nezinu, vai man dzird. Ļoti dzird. Labi dzirdam. Jā, Laila. Es esmu Alim meita, un mēs reiz bijām Mārstaļielā tur pašā augšā, un Rad un draugi, tas ir Daugavs vannāk, varos varētu teikt, un pirms tur tas restorāns vispār tap, tad mēs bijām tur aizgājuši, un mūs ielaid iekšā, un mēs uzbraucam augšā vai uzgājam augšā, un tā. Un mans tēvs arī toties, un tur vairs nekas tā līdzīgs nav, jo tā istaba sadaļa citādāk, un tā darbnīca kaut kā vairs nav, arī tieši kā jāsaka, vai ne, tā kā es varu tikai piekrist tam teiktam, un tā arī tā kā. Un tas restorāns, tas ir, mēs nesam, neatbalstam to izmantošanu, Niklāva izmantošanu. Mm. Prasīja arī par reprodukcijām un tā tālāk, bet mēs ar es un Lars, pareiz sakot, teicam, ka mums liekas, ka Niklāva vārdu tādā veidā nevajag izmantot. Jā. Es nezinu, viņš vēl ir Niks, es domāju, tas restorāns ir, bet es nezinu, viņš tur vēl ir. Niklāvs, ok. Bet, nu jāsaka, ka tās reprodukcijas mēs te esam mēģināt viņas. Patiesībā šādās reizēs tas būtu oficiāli jāsaskaņo, un tā tomēr ir kaut kāda komerca darbība ar Nacionālo mākslas muzeju. Tas nav noticis nekādā sakarā, saskarē un saskaņojumā. Tā kā tas ir. Te arī te viens klausītājs arī saka, ka diemžēl radi un draugi jau dažus gadus vairs nepieder Daugavas vanagiem un pārdot.
Tā kā ir citi īpašnieki, un droši vien varbūt, ka viņi pat diži neinteresējās. Nu, ja interesēsies, tad jau klauvēs pie durvīm. Es teiktu arī tā, ka mans tēvs jau tagad, viņš jau 5. gadā mīr, bet viņi, es nezinu, vai tur iznāca, ka kaut kur ir arī tāda kaut kāda plācnīta, vai tā, kas vispār saka, ka Nikļāvām tur bija darbnīca. Es nezinu, Aijā vai kāds cits, kas ir gājis ar garām. Man šķiet, ka nē. Nē, man arī šķiet, ka nē. Un es zinu, ka mans tēvs ilgi un diktā, var teikt, nu, ne jau pilnlaicīgi, bet tomēr mēģināja, lai tur pieliek kaut kādu veidu atmiņas plācnīt. Vai, tāpat, ka ir ne, visādām citām mājām un namiem, kur visādi cilvēki dzīvojuši un tā tālāk. Un, es nezinu, vai tur kaut kas iznāca, atklāt sakot, Es domāju, ka tieši, kad sakājā, es domāju, ka nē. Darba pilnas rokas. Es jūtu, Ingūna redz pierakst šito arī, ne tikai austriņu, un ko mēs vēl te pierakstījām, un jau divas lapas pilnas. tā kā, nu jā, nu, bezgali interesanta personība, ļoti interesants stāstījums, brīnišķīga. Jā. Brīnišķīgi dalībnieki, uzmanīgi bez gala. Paldies jums, paldies. Sekojiet atkal mūsu mājaslapai. Pēc nedēļas tiekamies nedaudz pilnīgi izmās savādākā šī paša projekta ietvaros, bet runāsim par mākslas mediatoriem un brīvprātīgā darba entuziastiem. Un laikmatīgās mākslas centrs uzņēmēt atbildību par to, un es domāju, ka mēs daudz ko uzzināsim tieši tajā jomā, kā mēs, piemēram, to Nikļāva Strunkas izstādi varētu kaut kā kuplināt, palīdzēt, vēl kaut ko, ja viņa kādreiz būs, vai nu, kā mēs varam katrs sevi attīstīt, lai kļūtu par tādiem. Tā kā, es domāju, pēc nedēļas varētu būt bezgali interesanti tikšanās, tā kā ir jau pieteikšanās lapa jau darbojās, tā kā var pieteikties. Kur ir ieinteresēti un tiekamies šai pašā laikā, 18.30. Nu, kamēr vēl nav lauka darbi, tikmēr vakari brīvi. Jā, un reku vēl paldies Aijai, paldies Ingūnai, paldies par iedvesmu krāsainākai dzīvei. Santa to saka, nu vai nav skaisti? Nu, paldies Santa! Paldies Santa! Labi. Paldies Aijai, es gribu pateikt, un arī paldies Ingūnai un pārējiem, kas ierosināja šo darbu. Un Aijai, kaut gan es jau fakti zinām, tad tas ir vienmēr ļoti, ļoti jauki dzirdēt un redzēt šādā veidā. Tā kā, man bija tik daudz jāizmēt ārā no visu tā, ko varēja rādīt. Jo pie tās grāmatas strādājot, jo tas materiāla uzkrājums ir liels, un teiksim, ja par to modernistu runāju, tad es tiešām saku jums kā bibliotekas pārstāvjiem, ka ir tanī virzienā, teiksim, to izstādi, ko kuplināt vitrīnās ar konkrētām, nu, teiksim, viņa darba liecībām grāmatu, izdotu grāmatu formātā, es domāju, ka tur jūs varētu to reprodukcijās īstenojamo ilustrāciju izstādi krietni vien kuplināt un arī daudzveidīgāk to rokrakstu parādīt. Jā, es, protams, izvēlējos tās ilustrācijas tādas, kas nu, publikai var patikt. Jā, un tas tiešām ir tas no mums pieejama arī tāds augstākais līmenis, jā, tās, kas pārstāv arī Strunkas to 20. Gadu vidu, jā, to spožāko laiku, ja mēs runājam par šo stilu, kas atgādina tās to vai nu, itāļu primitīvistu vai arī to austrumniecisko miniatūru virzienu, bet Strunka, piemēram, ir fantastisks novatārs bijis tipamontāžs, ja, jomā, jo palasiet, ko Villerus raksta, viņš tiešām ir īstenis tāds, ja varētu teikt, šī žanra ieviesēs un varētu būt bijis ātrāk, tas jau sākt, bet Strunka iepazīstot to konstruktīvistu vidē, iespaidu vidē Berlīnē, varēja šeit uz vietas Latvijā realizēt tikai pēc atgriešanās no Itālijas. Ja?
Ja jūs kaut ko tādu atrodat, tad tur vāciņu un ilustrācijas, tāpat ir Kraujiņa Lāča smēde vai preses balles programmiņas. Viskaut tas ir, kas parāda strunki no citas puses. Ja? Jā, te vēl viens. Un skalbas ilustrācijas, protams, skalbas pasaku ilustrācijas, kas mums arī nav oriģinālos, tur jūs varat meklēt un atrast tos divus pasaku ķēniņus, kam tas pasaules redzējums ir tā pasaka, ja? Tur jūs varat viņus salikt kopā. Lūk, un vēl viens paldies no Jāņa Galzona, no Rūjienas. Paldies par skaistiem atmiņām, sakrīt ar mana tēva Jāņa Galzona atmiņām, ko stāstīja man bērnībā. Jūs zinat, Jānis Galzons, Rūjienas puses gleznotājs, mākslinieks. Un viņa dēls arī gleznotājs un mākslas skolas vadītājs. Nu, es domāju, uz šīm skaistajām šiem vārdiem, paldies vārdiem, tad varbūt arī šoreiz beidzam. Un droši vien kā Rāju, tad tiksimies tajā konferencē tur oktobrī šajā gadā. Ja viss ies, kā viss... Es jums beigās vēl ceļa maizi, ceļa vārdus no Niklāva. Māksla ir darbs ir māksla. Un tos apvienot, tas mākslinieks svētais gars, kas mīt katrā īstā māksliniekā. Nu, svētais gars, ja mēs tulkojam to, ka Laris ir uztveris, tā ir tā iedvesma, ja kā viņš raksta inspirācija. Bet māksla ir darbs ir māksla, bet tam svētajam garam jābūt arī turklāt. Lars būtu to pašu teicis, es varu teikt. jā, bet tas jau arī ir no Laimas intervijas. Man... Es ļoti priecājos, ka Laima paspēja šo interviju, tomēr jā. Citādi tas mums nebūtu palicis, jo tie darnītas stāsti un tā saruna, man liekas, ka Laris tanī intervijā bija neparasti atvērts un arī neparasti daudz par tēvu un... Es biju klāt, un es varu teikt, ka tā tas tiešām bija, un tas bija unikāls, un varu teikt, pēdējā momentā gandrīz vai tā, ka to noķēra arī, tā kā ļoti, ļoti labi, un es arī varu pateikt, ka diemžēl ģimenes arhīvs pieauga ar Lāra aiziešana arī, un tas viss, tie materiāli vispār nav grāmatā tātad, bet atradās jau vēl šis un tas maigi izsakoties, Tā kā pietiek vēl vienai grāmatai vai papildinājumam vismaz. Nu, Valmieras puse dzirdam. mēs esam ierakstījuši, viss ir dokumentēts. Ņemam vārdu pa vārdam un teikumu pa teikumam. Labi, nu tad liels paldies.